Igaunija atšķīrusi jaunu lapus valsts bruņoto spēku vēsturē. Netālu no Tallinas atklāts lidlauks, kas vajadzības gadījumā spējas uzņemt ievērojumu skaitu NATO karavīru un lidmašīnu. Ikdienā to varētu izmantot mācībām un Baltijas gaisa telpas patruļai. Līdzīgs projekts pašlaik tiek īstenots arī Lielvārdē, taču salīdzinājumā ar Igauniem tas kavējas. Plašāk par lidlauku atklāšanu Emerī gaisa spēku bāze Igaunijā stāsta Toms Pastors. Pirms 20 gadiem Emerī bāzē aptuveni 40 km no Tallinas vēl atradās padomju armija. Tagad blakus pušsabrukušajiem PSRS laika angāriem jau slējas NATO ēkas. Igaunijas augstākās amatpersonas šeit ieradušās ar vienu vēstījumu. Parakstīt dokumentus par dalību aliansē bija viena lieta, pavisam cita – pierādīt, ka esam pilntiesīgi NATO biedri, uz kuriem var paļauties. Un pilnībā rekonstruētā bāzes lidlauka atklāšana tam ir pierādījums. Viens no galvenajiem jautājumiem, ar kuriem saskārāmies pievienojoties NATO, protams, bija praktiskie un tehniskie dalības aspekti. Ja radīsies vajadzība pēc NATO palīdzības, mums jāsagatavo atbilstīga infrastruktūra. Tāpēc arī mēs apņēmāmies ar Alianses atbalstu realizēt šo projektu. Pēc atklāšanas lentes, pārgriešanas un pēdējo darbu pabeigšanas pie citām bāzes sēkām, Emerī lidlauks diennaktī varēs uzņemt 2000 karavīrus, kā arī vajadzības gadījumā apkalpot NATO iznīcinātājus. Divi no tiem uz svinīgo ceremoniju bija ieradušies no Šauļu bāzes Lietuvā, taču palika aiz mākoņiem. Slikto laikapstākļu dēļ, diemžēl, cerētā iznīcinātāja nosēšanās nenotika. Tomēr tas nemaina faktu, ka šīs militārās aviācijas bāzes atjaunošana ir līdz šim vērienīgākais NATO projekts, kas realizēts Baltijas valstīs. NATO sniedz vairāk nekā trešdaļu no restaurācijai nepieciešamās summas, darbi tika pabeigti laikā un, kā izrādījās, krīzes dēļ pat izmaksāja mazāk kā gaidīts. Līdz ar to Emerī lidlauku varētu ietvert kopējā Baltijas gaisa telpas patrulēšanā, kas pašlaik notiek no Šauļu lidlauka. Gaidāms, ka nākotnē varētu pievienoties arī Lielvārdes lidlauks. Mums ir ļoti līdzīgs projekts, bet, diemžēl, mūsu projekts laika ziņā viņš atpaliek no Igauniem, bet praktiski, kad mēs īstenosim visus NATO projektus, mums būs ļoti līdzīgs lidlauks. Ārkārtas situācijas un gaisa patruļas nebūs vienīgā Emerī bāzes funkcija. Tajās varēs organizēt arī mācības. Esmu lepns te atrasties. Šis ir mans skolnieks René Kallas. Viņš Vācijā tiek apmācīts lidošanai ar šiem helikopteriem. Pirms trim nedēļām viņš teica, ka te gaidām gaisa aviācijas bāzes atklāšanu. Un tad mēs nolēmām apmācības ietvaros atlidot uz Igauniju. No rīta izlidojām, viss noritē lieliski un jau vakarā bijām klāt. Tas ir īpašs mirklis un man ir prieks būt te ar vācu lidaparātu. Tie gan uzsvērts, ka mācības un iespējamie manevri nav domāti, lai kādu izaicinātu. Un jebkurā gadījumā Igaunijas prezidents neuztrauc par augstu vēju pūšanu no austrumiem bāzes celtniecības dēļ. Padomju okupācijas laikā Igaunijā bija 14 gaisa karaspēka bāzes. Tieši šajā bāzē, starp citu, bija arī kodolieroči, tā kā pašlaik tā ir daudzreiz labdabīgāka. Esmu pārliecināts, ka daži nopirkt klaunu un ākstu arī tagad izteiks riebīgus komentārus. Taču tie cilvēki, kur Krievijā nopietni domā par drošību, sapratīs, ka tas neko būtiski neietekmē. Pilnībā gatava Emerī bāze varētu būt 2012. Gadā, kad tā tiks nodrošināta ar navigācijas sistēmu. Toms Pastors, Dainis Lācis, Latvijas televīzija no Emerī, Igaunijā.